Re! Viss ēters ir te! 20 jaunieši no Talsiem, Rojas un Dundagas šajā mācību gadā kļuvuši par pirmajiem jauno mediķu skolas audzēkņiem. Mediķiem likās pandēmija, kas parāda ārstu lielo noslodzi, fizisko un emocionālo pārgurumu, varbūt nobaidīs topošos speciālistus un viņi tomēr izvēlēsies citu profesiju. Taču jaunieši pierādījuši pretējo – lielo deksmi un motivāciju palīdzēt cilvēkiem. Talsuvalsts ģimnāzija un Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiāli ir kaimiņi, ko šķir viens žogs, bet sadarbību tā sākušas pirmo reizi. Pandēmija gan izjaukusi jauno mediķu skolas praktisko pusi, jo pirmām lekcijām nācās notikt tiešaistē, un pagaidām nav arī iespējams doties uz praktiskām nodarbībām slimnīcā. Tikmēr mediķu stāsti ir kā iedvesmas lekcijas. Es diezgan esmu pārliecināts, ka ārsts ir tā profesija, kur proporcionāli darbā laimīgo cilvēks kaits īpatsvars lielāks nekā citās profesijās, jo tiešām arī ar kolēģiem runājot, viņiem patīk tas, ko viņi dara. Ik gadu vairāki Talsuvalsts ģimnāzijas audzēkņi izvēlas likt eksāmenus ķīmijā, fizikā un bioloģijā, daļa turpina medicīnas studijas, pērni tie bija 8. Lai palīdzētu sagatavošanās procesā, mācību iestāde pirmo reizi organizēja jauno mediķu skolu. Tā ir padziļināta neformālās izglītības programma 10. un 11. Klašu audzēkņiem. Ja kaut viens no viņiem būs mediķis, tas arī būs labi. Vienīgi, kā pēc šodienas jautājums priežot, kad kas grib kļūt par medmāsām vai par ārstu palīgiem, laikam, man liekas, neviens roku nepacēla. Tā kā ārsti mums ir, bet mums vēl ļoti trūkstas tieši personāls, kas palīdz ārstiem. Jauno mediķu skolas audzēkņi atzīst, ka viņiem patiešām ir vēlme palīdzēt cilvēkiem. Daļa kļūt par ārstiem sapņo jauno bērnības, citiem iedvesma radusies cīnoties ar savām veselības problēmām. Lekcijas palīdzēšot pieņemt gala lēmumu par studijām. Laikam tā drosme ir palikusi vēl lielāka doties uz to mērķi, ko esmu iecerējusi. Zināšanas tas ir viens, kam tur apakšā ir jābūt, bet vēl otrs tas, vai man pietiks tāda drosme tajā saskarsmē ar pacientiem, vai medicīnā var gadīties arī tāda grūtāka situācija, kur varbūt tas jābūt lielākai emocionālai noturībai. Un, piemēram, šodien bija lekcija, kur acu operācijas bija redzamas, un tad uz mirkli bija iekšā psiholoģiski tā grūta, vai es kaut ko tādu spētu cilvēkiem izdarīt, lai man netrīcētu rokas. Papildus motivācija kļūt par ārstiem, jauniešiem dod medijos redzētais, cik nozīmīga loma tieši mediķiem ir pandēmijas apkarošanā. Protams, ir ārstiem ir ļoti grūti šajā laika periodā, bet mēs redzam to, ka tas nav neiespējami būt tajā visā iekšā. Tas varbūt ar saviem pūliņiem var būt kādam cilvēkam par lielāku svētību, par tādu tiešām palīdzību, un tad, tas arī ir, cik es esmu arī klausies dažādu mediķu intervijas, tad tu var saprast, ka jā, tas cilvēks, lai cik varbūt tās maziņš vai liels būtu, tas viņa darbs medicīnā, tas cilvēkiem, man liekas, tagad pandēmijas laikā ir ļoti vajadzīgs. Jauno mediķu skolas nodarbības notiek reizi mēnesī, un visi iesaistītie cer, ka līdz mācību gada beigām pandēmija ļaus kaut reizi pabūt slimnīcā un praktiski redzēt mediķu darbu ikdienu. Sanita Liepiņa, Tereza Matesone, TV9 Pakalni.